Daugavpils pašvaldība ir lielākās dotācijas saņēmējs no pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fonda. 2024. Gadā no turīgāko pašvaldību iemaksām šeit rēķinās ar 25 miljoniem eiro. Vēl papildus finansējumu kredītos, kā to lūdz Daugavpils kaimiņu pilsēta Rēzekne, te neprasa. Procentu maksājumi ir absolūti milzīgi. Un tas, ko ir izdevies šobrīd panākt, ir bezdeficīta budžets ar iespējamību attīstīties, pie tam attīstīties tikai un vienīgi uz Eiropas struktūra fondu rēķina. Par attīstību atbildīgais deputāts pēdējā brīdī pirms budžeta pieņemšanas piedāvāja pusi no kopējās summas izdevumiem neparedzētiem gadījumiem piešķirt divu sabiedrisko tolišu izveidei. Tas bija viens no kopumā diviem priekšlikumiem budžetam. Otra priekšlikuma – samazināt algas vadībai – autors ir Jānis Lāčplēsis, kas budžetu sauc par katastrofālu. Ejam pagājušajā gada ceļu, samazinām cilvēkiem palīdzību, samazinām palīdzību atbalstam ar ģimenēm, turpinām samazināt, jā, uzturām disproporcijas ar vadības un pārējo pašvaldības darbinieku algām. Tā šādā krīzes situācijā tā ir ļoti nepareiza pieeja. Pret budžetu šodien kopumā nobalsoja divi deputāti. Opozīcija jau iepriekš kritizējusi pārmaiņas skolēnu ēdināšanā, norādot, ka pilsētas skolās krasi atšķiras pusdienu maksa, neesot pārskatīti arī pabalsti. Mērs saka, ka atbalstu brīvprātīgās iniciatīvas pensionāriem un bērniem pašvaldībā nav jāmaina. Līdz ar budžeta pieņemšanu šodien lemts arī par biļešu maksas paaugstināšanu Daugavpils sabiedriskajā transportā. Tas ir lēmums, par ko deputāti diskutē jau vairākus mēnešus. Mēneša biļetes cena pieaugs par 5 eiro. Sabiedriskajā transportā ieguldam gandrīz 9 miljonus. Mēs nemēģinam domāt par pasažieru plūsmas palielinājumu, bet domājam par to, kā uzturēt veco kārtību un pārvadāt mazāk pasažierus, bet dārgāk. Pašvaldība ir absolūti pamainījusi pieeju attiecībā uz braukšanas maksu. Tie, kuri iegādāsies mēneša biļeti, cena attiecībā uz palielinājumu absolūti būs minimāla. Daugavpilī nesen sākuši kursēt gan jauni tramvaji, gan autobusi, to iegādes izmaksas gan pārsvarā sec Eiropas fondi. Citas pilsētas lielākās kapitāla sabiedrības Daugavpils slimnīcas finanšu problēmas šogad vēl būs jārisina. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.